Ziema it kā gribēdama visu nosegt, bija pārklājusi visu apkārtni ar skaisto baltumu. Bērzus pie upes tagad pat nevarēja ātrumā saskatīt. Tie prasmīgi bija ietīti baltajās kupenās. Pirtiņa, kā veca kukažiņa, uz sava kuprīša turēja sniega seģeni. Neliela taka kā vārga dzīsla tālēnē liecināja, ka šajās mājās kāds vēl dzīvo. Kūtī vēsums ložņāja pa visiem stūriem, jo vēso gaisu ar savu elpu tagad sasildīt mēģināja tikai viena gotiņa, jo pēc krietnāka pulka nebija nekādas vajadzības. Cik tak 2 pieaugušie un viens tāds pavisam mazs piena dzērājs var izdzert. Mājā tika kurinātas tikai 3 telpas, 2 istabas un virtuve. Tajās vēl mitinājās Raimonds, Katrīna un Anna. Jaunā sieviete pēc visa piedzīvotā bija iegrimusi kā skumju purvā, kur nekas neinteresē, nekas nespēj dot ikdienas prieku, atņem vēlmi, ko darīt. Raimonds uzņēmās rūpes par vienīgo ragu lopu un kā nu mācēdams aprūpēja Annu. Katrīna lielāko dienas daļu pavadīja savā istabā, pārsegusi galvu ar segu. Nekā jau vairs nav, ne tēta, ne mammas, ne vīra, ne saimniecības. Valda vārdā varētu nosaukt kādu tornādo, kurš visu iznīcina, nežēlojot nevienu. Raimonds nezināja, kā palīdzēt šajā visā. Pāris dienas, ka Valdis nebija mājās, neviens vēl nesatraucās. Vai tad pirmā reize, kad viņš nevienam nesakot, kaut kur nozūd. Bet kad jau Valda prombūtni jau sāk uzskaitīt 5. diena, tad kaut kā neomulīgi palika. Pēc tam nāca tā ziņa, ka tai ezerā ir tas ledus caurums. Kad pēdējo reizi redzēts Katrīnas vīrs krogū, kāds atcerējās, ka kaut ko viņš pirms aiziešanas muldējis par Kalniņa Jāņa mājām. Visi pārliecībā, ka šis tur tagad dzīro uz nebēdu par to naudu, kuru dabūjis par tiem laukiem. Kad pats Kalniņa Jānis izdomāja iegriezties krūgū, tad pēc jautājumiem, kā ar Valdi pasēdējāt, tad arī visi kļuva tramīgi, ka to māju saimnieks tik rausta plecus un nesaprot, par ko te visi jautā. No viņas mājām ezers ir redzams, bet, lai to tā kārtīgi aplūkotu, tad jāpaietas aiz tā pakalna. Nu, ko tad šitādā ziemotā sniegā bez liekas vajadzības bridīs pa tām kupenām? Kas jau līdz ceļgalam sniedzas? Nav jau vasara, ka pīpi kūpinot vai var katru vakaru ūdens tilpni aplūkot. Pavasaris. Tik atšķirība, ka visur kūst un viss sāk ziedēt. Katrīnas drūmais noskaņojums nemazinājās. Pāris vagās kaut ko pavirši iebužinājusi, viņa bezspēkā sēdēja uz puķu soliņa un noraudzījās, kā Raimonds spēlējas ar Annu. Neko negribējās, nomācoša sajūta. Pagalmā ievas pie akas zied kā negudras. Smaržo viss pagalms. Katrs stūris, katrs kakts atgādina par viņu. Pašai negribot jāatzīst, bet kaut kur dziļi sirdī Valdis bija mīļš, lai cik liels nelietis viņš bijis. Katrīna juta, ka šeit viņa nespēs uzturēties, bet kur lai iet? Raimonda taču neatstās te vienu. Viņš taču neizturēs, ja būs vēl tikpat sniegota ziema kā šī. Bet no kā lai pārtiek? Viss ir pārdots ar Valda rokām. Ir pie mājas vēl tuvākie lauki, bet ar ko tos apstrādāt? Un viņai vienai tas nav pa spēkam. Līdz rudenim ir jāizdomā kāds risinājums. Vēl pie durvju stendres nebija novītušas Jāņu zāles, kuras bija aizspraudis Raimonds, lai kaut nedaudz ienestu sētā svētku sajūtu. Un pagalmā parādījās neredzēts kungs. Glaunās drēbēs, iesirmu bārdu, kā kapteinim galvā cepure. Raimonds raudzījās nācējā, bet nepazina. Katrīna vērīgi lūkojās svešinieka sejā un pēkšņi iesaucās.
Jēkab bija pārbraucis beidzot, prieka asaras, neizsakāms prieks. Jēkabs bija pārsteigts, ka sagaidītāju pulciņš tik mazs. Katrīna aicināja brāli iekšā. Uz ātru roku tika sarūpēts, ko galdā likt, un to baudot, tad Jēkabs tika ierauts visu šo stāstu virpulī, kuri bija notikuši līdz šim. Laikam viņam arī visa bija par daudz, tāpēc viņš savu jūrnieka pīpi nolēma pakūpināt ārā. Pēc brīža ienākot atpakaļ, ierosināja, ka varētu tā, ka tagad pa vasaru viņš labprāt padzīvotos pa dzimtajām mājām, bet kad vasaras lieksies uz pilnbrieda pusi, tad par visiem kādu risinājumu izdomās. Par naudu, lai neviens nesatraucas, tā viņam pa šiem gadiem tiešām ir. Brāļa apciemojums likās, ka it kā atdzīvināja Katrīnu no drūmā sapņa. Visi apmeklēja vecāku kapu kopiņas. Līdz ar jūlija mēneša atnākšanu tika pieņemts lēmums, ka vienīgā gotiņa arī jāpārdod, jo Raimonda gadi arī nestāv uz vietas, tie kā svinas smagums slimo kāju padara vēl stīvāku. Katrīna jau tā izmocīta no visa piedzīvotā, vajag nu atpūsties no visa. Tagad nekas vairs netur pie mājas ikdienas soļa. Kopīgi nolēma, ka sagādās Rudolfam pārsteigumu. Un tā otrā dienā jau visi stāvēja uz pilsētas brāļa sliekšņa. Atkal prieka asaras un garās sarunas par to, kā paskrien dzīve. Cik tad nu vairs ilgi man jādodas atpakaļ, tāpēc mums jānolem, ko un kā darīsim tālāk, iesāka Jēkabs. Tā uzreiz atbildes nebija. Tā lēni, bez steigas, un risinājums it kā atnāca pats no sevis. Jēkabs ir ar mieru ņemt sev līdzi gan Raimondu, gan Katrīnu un mazo. Var arī Rudolfs, ja grib. Iestājās klusums. Protams, vajadzēja kaut brīdi, lai apdomātu visu. Pirmā, kas iesāka, bija Katrīna. Es nezinu, vai esmu gatava tik tālam ceļam, atstāt dzimto zemi. Otrs, kas mani bažīgu dara, tālais ceļš Annai, vai tik mazam bērnam tas nebūs par grūtu. Jā, esmu domājis par dzimto māju atstāšanu, jo tur katra taka lieta atgādina, paši saprotat. Bet uz Brazīliju, un ko es tur darīšu, ne valodu zinu, Jēkab es tiešām nezinu, ko darīt. Nāc dzīvot pie manis te, uz pilsētu, dzīvoklis vienam par lielu. Pirmo laiku varēs mierīgi pabaudīt pilsētas dzīvi, kamēr aprod ar visu. Paldies, brāl, par piedāvājumu, bet es tiešām palikšu šeit. Man te jau ir savs klientu loks, savs status sabiedrībā. Runātājs bija Rudolfs. Un ko tu neko nesaki, Raimond? Taujāja pēc atbildes Jēkabs. Ko es varu teikt, kā vecs vientuļš ozols, rokas noplātīja Raimonds. Tevi nekas te netur, vai ne, tāpēc taisies tik līdz. Pie vecuma apskatīs citas zemes, man māja liela, vietas pietiks, turpināja Jēkabs. Raimonds sajūtās kā pirms daudzajiem gadiem Krogū, kad savu piedāvājumu izteica Matilde. Lai iet, es piekrītu, atbildēja Raimonds. Tad izlemts, Katrīna un Anna paliek pie Rudolfa, Raimonds man līdzi. Paceļot kafijas krūzi kā tostam, noteica tālās zemes brālis. Augusta rāmais rīts nolūkojās cilvēkos, kurus novērojot var saprast, ka posās tuvākam un tālākam ceļam. Katrīna pārcelāja tikai nepieciešamās lietas, ko ņems līdzi. Atrada Raimonda izlaidumā dāvāto kastīti un atskanēja dāvinātāja vārdi: ieliksi tur, kas tev būs svarīgs. Katrīna nešaubījās ne mirkli, jo zināja, ko kastītē liks. Izgājusi ārā, viņa piegāja pie malvām, kuras jau sāka sagatavot sēklas. Katrīna liks kastītē vecās mātes Matildes mīļās puķes. Kas zin,
Varbūt dzīves ceļa aizvedīs uz tādu vietu, kur tās varēs iesēt. Māja, kūts, klēts, sienas šķūnis, saimniecības ēka un pirtiņa noraudzījās, kā sasēduši ratos, aizbrauc pēdējie, kuri varēja piesēst uz puķu soliņa pie malvām. Šo stāstu sacerēja un ierunāja Dace Veikša.